Latvijas televīzija neoficiāli zināms, kas varētu saņemt 8 no 9 Latvijai paredzētajiem mandātiem jaunā Eiroparlamenta sastāvā. Jaunie deputāti būs no 7 vēlēšanās kandidējušajiem sarakstiem. Jā, tagad jāuzsver, tā ir tikai neoficiāla informācija, jo Centrālā vēlēšana komisija provizoriskos rezultātus sola paziņot pusnaktī, bet par to, kuras partijas un deputāti tad varētu būt ievēlēti, to viss šīs dienas garumā izzināja. Kolēģi Odita Krenberga, sveicināt, Odita, cik varam nojaust no tām ziņām, kas ir mūsu rīcībā, varam jau aptuveni ieskicēt, kā tad varētu izskatīties nākamais Latvijas, tā teikt, deputātu sastāvs ceļā uz Eiropas parlamentu. Jā, bet noteikti jāsaka, ka tas vēl tikai un tikai ir, tie ir tikai iespējamie rezultāti, kurus mēs šobrīd varam publiskot, un tātad sanāk, ka mandātus Eiropas parlamentā ir saņēmuši vispirms jau esošie ilgadējie Latvijas pārstāvji Valdis Dombrovskis un Sandra Kalniete no Jaunās vienotības un Roberts Zīle no Nacionālās apvienības. Ievēlēts arī Ivars Ieps no Latvijas attīstībai, kurš jau darbojās arī līdšanējā Eiropas parlamenta sastāvā. Arī Reinis Pozņaks no apvienotā saraksta ievēlēts, kurš būs Eiropas parlamentā tad pirmo reizi. Nils Ušakovs no Saskaņas, kurš ir Eiropas parlamenta deputāts arī pašreizējā sastāvā. Mārtiņš Staķis no progresīvajiem, kas Eiropas parlamentā pirmoreiz būs, un Vilis Krištapāns no Latvijas pirmajā vietā, kas arī ievēlēts pirmoreiz. Jā, bet šeit droši vien atkal vēlreiz un vēlreiz jāuzsver, ka tā ir šobrīd varbūtība, par ko mēs runājam, vai tā tiešām būs, to mēs redzēsim tajā brīdī, kad būs pieejama dati no Centrālās vēlēšana komisijas, bet šajā brīdī, tad par ko ir tā lielākā neskaidrība? Šajā brīdī neskaidrība ir par to, kurš tad saņems otro mandātu Nacionālajā apvienībā. Tātad šis 9. Mandāts, tur ir tā izvēle, kas vēlētājiem būs paticis labāk, vai tā būs Ināra Mūrniece, vai tomēr viņu ar saviem plusiņiem būs pārtrumpojis, ja tā var teikt, Rihards Kols. Un šeit ir vēl tāds iekšpartējisks duels, tā varētu teikt, starp šiem diviem kandidātiem. Jā, bet kā tad ir aina ar partijām, kas turpmākajos 5 gados būs pārstāvēts Eiropas parlamentā no Latvijas? Jāsaka, ka no 16 partijām, kas startēja, tātad iekļuvušas Eiropas parlamentā būtu 7, un tās tad ir Jaunā vienotība, Nacionālā apvienība, kas katra saņemtu pa 2 mandātiem. Apvienotais saraksts un Latvija pirmajā vietā, Latvijas attīstībai, progresīvie un Saskaņa. Un tad pārējie 9 no vēlēšanās startējušajiem sarakstiem Eiropas parlamentā nav iekļuvuši. Tā sanāk. Paldies, Odita, tev par šīm ziņām, bet, protams, gaidīsim Centrālās vēlēšanu komisijas provizoriskos rezultātus, kas ir gaidām tieši pusnaktī, un mēs tiešraidē arī rādīsim šo te preses konferenci no Centrālās vēlēšanu komisijas.